Re! Viss ēters ir te! Eiropas raidorganizāciju apvienība par nepieļaujamu uzskata aizsardzības ministra Ārte Pabrika politisko spiedienu un iejaukšanos sabiedriskā mediju darbībā. Iepriekš vēstulē Latvijas televīzijai un sabiedrisko elektronisko plašsaziņas līdzekļu padomei, Pabriks faktiski norādīja, kādi redakcionālie lēmumi televīzijai būtu jāpieņem, atspoguļojot Krievijas karu Ukrainā. Turklāt ministrs to sasaistīja ar sabiedrisko mediju turpmāko finansējumu. Bet šī incidenta Latvijas televīzija vērsās Eiropas raidorganizāciju apvienībā. LTV valdes priekšsēdētājs Ivars Priede uzskata, ka ir jāmainās sabiedrības izpratnē par to, kas ir sabiedriskais medijs. Primāri ir kardināli jāmaina. Acīm redzam pastāvošais uzskats, ka sabiedriskā mediju funkcionalizēšana ir balstīta uz pirkšanas pārdošanas principu. Kas maksā, tas pasūta mūziku. Šāds uzskats ir kardināli jāmaina, viņš ir jālikvidē. Jau saka, nē. Mēs nevaram pastāvēt, ja mūsu uztver kā pasūtījumu izpildītāju par atbilstošu vai vienalga kādu samaksu. Ja šāds principi tiek kultivēti, tiek attīstīti jau augstāko izpildu par samatpersonu lokā, tad tas būtu jau saknē jācērt un jāvienojas par to, ka mēs tomēr esam demokrātiska sabiedrība, mēs esam daudzu Eiropas organizāciju biedri, kur šādi principi netiek pieļauti jau pēc būtības. Un jāpiebilst, ka šodien Pabriks tikās ar sabiedrisko mediju padomes locekļiem. Sarunā ministrs paudis atbalstu padomes iecerēm par sabiedrisko mediju apvienošanu un finansējumu modeļu maiņu. Gan ministrs, gan padoma atbalsta nepieciešamību stiprināt sabiedriskos medijus. Pabriks arī paudis viedokli, ka pat laban īpaši nepieciešams stiprināt sabiedrisko mediju saturu Krievu valodā.